Mīļās sievietes, esiet laipni aicinātas apmeklēt Expo Beauty izstādi no 11. Līdz 13. Aprīlim Skonto hallē un iepazīties ar vācu kompānijas Politech Health and Aesthetics piedāvātajiem produktiem. Vācu kompānija Politech Health and Aesthetics rezdījusi ļoti veiksmīgi pagājušo gadu un vēlās turpināt sadarbību ar Latvijas plastikas ķirurgu klinikām arī šogad. Mēs piedāvājam sievietēm vācu kompānijas Politech Health and Aesthetics krūšu implantus. Kā jūs redzat, cik dažādi ir šie implanti, tik dažādas esat arī jūs mīļās sievietes. Un tieši tāpēc kompānija Politech Health and Aesthetics piedāvā vairāk nekā 1500 ļoti kvalitatīvu krūšu implantu veidu tieši jūsu individuālai izvēlē. Tikai un vienīgi kompānijas Politech krūšu implantiem ir īpašs pārklājums mikrotēni, ko dēvē arī par vācu samtu. Un tas ir atzīsts šobrīd kā visdrošākais sievietes veselībai un nodrošina visdabiskāko estētisko rezultātu veicot krūšu palielināšanas operāciju. Kompānija Politech visiem saviem krūšu implantiem piedāvā mūža garantiju. Apmeklējiet kompānijas Politech Health and Aesthetics stendu Expo Beauty izstādes ietvaros no 11. Līdz 13. Aprīlim Skonto hallē. Esiet laipni gaidītas!